Re, viss ēters ir te. Mums vēl kāds jaunums šajā rītā. Teātris jau bija, tagad pietrūkst mūzikas. Tieši tā. Par to vairāk šobrīd gatavo vēstīt mūsu kolēģi Ilze. Ar viņu arī sazināmies. Labrīt, Ilze! Labrīt, rīta panorāmas izskaņā vēl roka un hip-hopa mūzika žanru kokteils. Šorīt man te blakus Migs Galvanovskis, Gzvantik variāts, vai pareizi pateicu? Gzvantik variāts. Jā, un viņi nav vieni ar viņiem kopā. Erna Daugaviete, Mārcis Briška, Reinis Briģis, Jānis Nerbuts. Labrīt! Labrīt! Vispirms jau laikam jāapsveic ar jaunas muzikālas kompozīcijas nākšanu klajā, bet Mik vispirms gribēja jautāt, ja jāatskatās uz 2022. Gadu, kāds tas ir bijis? Manuprāt, tas ir diezgan traks, un tieši šajā mājā pavadīs diezgan daudz laika ar visiem tiem šoviņiem un visu pārējo, un es domāju, ka 23. Gads varētu būt vēl nedaudz trakāks. Vai tas trakums atspoguļojas arī muzikālajās kompozīcijās, kas šogad ir tapušas? Es domāju, ka šī kompozīcija būs tāds apliecinājums tieši tam, ko tu tikko teici. Par kompozīciju pēc brītiņa, bet nu jā, tātad jūsu kopējai dziesmai pievienojies arī reperis. Jā. Jā. Bet cik es saprotu, ka ne tikai muzicēšana, bet arī tādas pavāra un kulinārās prasmes tika vērotas Latvijas televīzijas YouTube kanālā 16+. Tur tieši jaunā ēdienu gatavošanas šovs Virtuve bez kāposta. Kā to iespējams savienot? Šobrīd īstenībā diezgan slikti. vairs par pavāriņu tā nesanāk strādāt, bet es ļoti esmu pavārmākslas entuziasts un mājās tu, protams, gatavoju. Bet jā, vairs es nestrādāju virtuvēs, bet uzstājos šeit. Gatavo mūziku vairāk. Gatavo mūziku, vairāk tie gatavota mūzika, bet kāda būtu tāda labākā brokastu recepte īsa? Mans mīļākais brokastu ēdiens – cepts olas. Ar cīsiņiem, biezpienu ar zaļumiem un tosteru maizīti. Nu, tiem, kuriem šobrīd brokastu laiks labu apetīti, bet par jauno kompozīciju. Kāds ir šīs te jaunās dziesmas vēstījums? Principā pavisam vienkārši. Dziesmas nosaukums ir Lietas mani mierā. Un tas ir par cilvēkiem, kur vienkārši negrib likties mierā un neļaut mums mierīgi dzīvot. Tas nav par mīlestību, manā izpratnē. Varbūt cits to redzēs par mīlestību. Katram varbūt interpretācija pilnīgi dažāda un citāda. Bet man tas ir par to, ka Lietas mani mierā. Šobrīd un tuvākajās minūtēs mēs jūs vēl neliksim mierā un nekur nelaidīsim, jo noteikti gribēsim dzirdēt arī kompozīciju. Bet gan šai, gan arī iepriekšējai dziesmai ir tapuši videoklipi, kas, jāteic, gan ir tāda asa sižeta īs filmas cienīgi. Tieši vakardien mums iznāca videoklips, un tur ir viss, man liekas. Tur ļoti, ļoti daudz visādi pazīstami aktieri mūs spēlē, un tāda kā pareizi tu minēji, tāda asa sižeta īs filma, manuprāt. Un videoklipā pavisam kopā iesaistīt, lai viņu uzfilmētu un izveidot kādu 70 cilvēku. Un es domāju, ka ir vērts arī noskatīties. Bet šorīt noteikti mēs un arī rīta panorāmas klausītāji un skatītāji grib dzirdēt jūsu dziesmu Lietas mani mierā. Mēs esam gatavi likt jūs mierā. Labi, labi. Asīts spiediens un manas šūnas atrupē. Es vairs nevaru to vairāk piecīst. Labiņš cīgās un pudelē. Tu man tik ļoti jaulīs kā klāpriepils. Ej, taisa savā dzīves kabarē. Un nekad neatgriezies. Un nekad nepieskāries man. Beidz mani vajāt. Beidz turēt savā barā. Vēlreiz un skaļāk. Lietas mani mierā, lietas mani mierā, beidz mani vajāt, beidz turēt savā barā, vēlreiz un skaļāk. Lietas mani mierā, lietas mani mierā, mani mierā labāk. Lietas mani mierā, lietas mani mierā, tas ir vienkārši, atšujies un nerunā, man ir piekās negrāk.
ir redzēt tavu sajūtā, atā tiekas, tu lajā visi liesmās. Tu teksi mūžī, būs man arī prieks kāds. Rākādā uz iešmā, es tikmē rūgus pērplāk. Slikts ir viestās, kas atvedās bez ceļa kājas. Un tad priekās, kā tik nam pret zemi glās. Par nesatikšanos, līdz pat aicam dienām. Tu zinas pasaules, es esmu tikai viens tāds. Kuru vai tu nenabūsi, liec mani mierā! Liec mani mierā! Veids mani bajāt! Veids turēt savā marā! Liec mani mierā, liec mani mierā, oh! Veids mani bajāt, veids turēt savā varā! Vēlreiz un skaļāt! Liec mani mierā, liec mani mierā, mani mierā, labā! Liec mani mierā, liec mani mierā, oh! Liec mani mierā, liec mani mierā, mani mierā! Gribu tevi prom, gribu, gribu! Es gribu tevi! Gribu tevi prom! Gribu tevi prom! Tevi prom, gribu, gribu tevi prom, gribu tevi prom, gribu, gribu tevi prom. Es gribu tevi prom, gribu, gribu tevi prom, gribu tevi prom, gribu, gribu tevi prom, gribu tevi prom, gribu, gribu tevi prom, gribu tevi prom. Jāteic, visai jaudīgs pieteikums rītam un iespējams pat visai dienai novēlu radošu tādu entuziasmu un spāru arī turpmāk nākotnē. Un tad, ja es pieļauju arī kādu koncerti un mūzikas albumus, tas viss būs.